Jā, šodien Rīgā sāks 15. Starptautiskais jauno mediju kultūras mākslas festivāls Māksla plus komunikācija. Latvijā ieradīsies mediju mākslinieki no pasaules, lai performancēs ar skaņu un attēlu izaicinātu publiku. Bet izstādē Save As vai latviskojot datorvalodu saglabāt, kā arī Latvijas jauno mediju mākslinieki atskatīsies uz mediju mākslas vēsturi. Ar festivālu māksliniekiem tikās mūsu kolēģi žurnālisti Ilze Strenga. Tas ir jau antiko. Nu jau ir pagājis kaut kāds laiciņš, ja, un gadu 20 vēl nav, bet nu ir kaut kāds brīdis, ja. Un tie darbi ir tā kā jau tādi jau klasiski kļuvuši. Padomju Savienība sabruka un jaunajiem māksliniekiem beidzot pavērās iespēja veidot sakars ar dumbiedriem rietumu pasaulē. Un viņi radīja projektu Exchange, internet radio tīkls. Tas notika 1997. Gadā. Darbs būs redzams izstādē Saglabāt kā vai interneta valodā Save As. Ar to internetu radio apauga šis te projekts Exchange, kas tā kā bija tāda platforma radio eksperimentiem, radio mākslai internetā. Un tur piedalījās kaut kādi, beigās kaut kādi pat 50 dažādi internetu radio no visas pasaules. Darbs Exchange būs viens no 15. Starptautiskā jauno mediju kultūras festivāla Māksla plus komunikācija 2013 izstādē Kim laikmetīgās mākslas centrā. Šī gadījumā tā ir tāds fragments no Simpsonu multinītes, ja, kas ir ļoti populāri. Ja. Un viņš veido speciālu programmu izstrādājis, kurš vizuāli mēģina atdarināt to attēlu, kas ir redzams šeit, kombinējot daudzu citu multiplikācijas filmu fragmentiem. Jauno mediju izstādē ir daudz atsprātības, kuras nebūt neliecina par senu. Dažādi veci televizori, mikseri un viss kaut kas. Tie tiek jaukti, kompilēti kopā un veidot no viņiem tādu garu instalāciju. Festivāla Māksla plus komunikācija ietvaros spīķeru koncertzālē norisināsies arī grandios audiovizuāli performanču un elektroniskās mūzikas koncerts. Nebūtie nav jauni cilvēki. Uz Rīgu atbrauks arī komponisti ar pieredzi un ar pasaules slavu. Maikls Senšerijs no Amerikas savieno akordeonu spēli ar ritmiskām elektroniskās mūzikas pulsācijām. Burvīgums ir vienkārši iekš tā, ka viņš taisa mūzikas un tad pats saspēlējās arī ar viņām, teiksim, gan ar tiem feedbackiem, gan arī viņam arī elektroniski daudz ko kontrolē un tad ir tas, ko viņš pats dod un tas, ko viņš saņem atpakaļ kā tādu atgriezenisko saiti. 15. Starptautiskais jauno mediju kultūras festivāls Māksla plus komunikācija 2013 sāks 8. Oktobrī. Viņi nākotnes vīziju vietā vēlas doties vēsturiskā ceļojumā, lai ieskatītos digitālo tehnoloģiju mākslā un vēl pavisam nesenajā pagātnē.